Reizes senos laikos dzīvoja sarkangalvīte un balts vilks, un ne tikai vilks, arī vecuma mamīte un mamma, nu, sarkangalvīte. Vecmamma. Un vēl mamma. Mamma vēl labs dzīves? Visas trīs bija dzīves. Tad tā, jā, vienā rītā, tā, sīvieta, kura bija vecmamiņas. Mamma. Meita? Mamma. Mamma bija vecmamma. Tā, kura bija... Tā, kura bija tā meitene, kura bija mamma sarkangalvīte. Sakurījusies, kur bija. Viņa, tā ir meitene, kur bija sakurījusies. Un tad šī sieviete pēkšņi palūdza savu meitu sarkangalvīti. Septiņgalvīti. Sarkangalvīti pie sevīm. Viņa palūdza šo meitene un palūdza. Manai mammai ir slikti, viņai gribas pīrādziņas un zapti. Tāpēc es tev sarkangalvīti. Pīrādziņas dahu jāko, tu nevar aiztiet un zapti, lai tu neiztam, bet fucking, nu, tajai vecējai, manai mātei. Kur vilks? Tas vēl. Tikai ej pa drošo mēža maliņu, jo savādāk vilks hujakšu un būs dirzā tev. Nu, kroši, tu varēsi skaitīt savus te pātrus. Tā nu sarkangalvīte saņēmos pīrādziņus un pārējot devās drošas logodam tauri mežam. Viņa skrēja, līdz pretī pēkšņi pelēks smirdīgs vilks. Un prāsa viņai, uz kurieni hujājo? Uz kurieni ej? Šī atbilde, vecumā viņai protēzes. Nē, bet pīrādziņus nesu. Pīrādziņus nesu protēzes. Nesu protēzes, bet vec pīrādziņus mēģinē. Es neesmu vecmāmiņai protēt, fui! Es neesmu vecmāmiņai visas labumas no mūsu mājas. Vilks saka, es zinu labāku ceļu, nāc ar mani. Šī saka, es zinu, ka tu pērvers, neiešu ar tevi, iešu pat pie savu mežu. Tā nu Vilks saka, nu labi. Un tad viņi pašķirās. Sarkangalvīte kal sprindju laimīgi, cik vien laimīgi var būt, skatās uz sēnītēm, uz kokiem akārt sprindju, pat to laiku. Pēkšņi, kur bija vecmāmiņa, izblūsies, rāprīt, kustās. Piesoļo Vilks un saka, ja būt jībē nahuj, viņš nesaka. Bļaģi, apēdīšu tevi un izlikšos par tevi. Šī saka, davai. Un apguļās, un viņi viens otrā apakšu. Nu, zikvirts, zilts. Vilks apēd māmiņu, vec māmiņu. Un apguļās galvā. Un guļ un gaidu sarkangalvīti. Sarkangalvīti paliek spriņģo. Satiek mešā vēja. Robišā, es nezinu. Čaldiem bijis vienkārši satiek. Šī šeit prāsta, uz kurien tu? Šī saka, pie vec māmiņas, bet kompotus uz emenis, visu, ko sēnis aizvestiņi. Šī saka, nu, davai aizved, lai vec māmiņu pēd, bet savādāk nav ēdus vispār. Šī kruča aiziet pie vec māmiņas, mājokļa. Šādu klauvējiem, jo tas viņam tikā slēptais. Atved vecmāmiņu durvis un vārtiek kās gulfāsā. Šī piedzaka, vecmāmiņa, kāpēc tev tik liels acis? Vecmāmiņa atbild, bērnībā daudz skatījos. Labi, vecmāmiņa, kāpēc tev tik liels vedars? Bet stāvokli jāsma. Labi, vecmāmiņa, kāpēc tev tik liela mute? Vecamam daudz ēdu atbild. Un tā līdz šādiem jautājumiem tu tīs un tī, viens otram jautā, līdz vecmāmiņa hrom un snīgu sarkangalvīti apēd. Pa to laiku skrien meža vilks, tērājas robežsardze. Viņš skrien, un pēkšņi hujākš tā māja, bļad, viņš vienkārši ieraugi, tā ir mana. Viņš pienāk, kas tur notiekās? Un tur vilks, kas izliekās par sarkangalvīti, par vecmāmiņu sarkangalvītes, saka, nenākam iekšā meitiņu lietas. Viņš saka, atveriet, es zinu, ka vecmāmiņu sarkangalvītei te jābūt. Un atver. Un tad, bet esam aizmirst to pasaku, bet atverējos vienu citu lietu. Tā nu viņa cīnās ar to. Viņi cīnās ar mednieku, un mednieks hujakš pa muti un atmaņu sabēr pilnu vēderu. Tad, kad atmaņiem pilns vēders, sarkangalvītes mātīte, vecmātīte, nomirst un atmaņi piepūšās. Kad atmaņi piepūšās, tad mednieks ņem nāzi, griež laukā, izlaiž no vecmāmiņas ķermeņā, kas ir vilks, vecmāmiņu un sniegbaltīti, sarkangalvīti. Un līdz šim pašam brīdim viņi dzīvo laimīgi.